Trešdienās Liepājā viss kā parasti. Vārnas zarā sēž un vējš jumtus plēš. Emīlija brauc no mūzikas skolas. Elza ir galā spēka treniņš, bet Akvilīnai beigusies klavieru stunda. Viņa satiekas kur vienmēr, jo ķocim šodien mēģinājums. Kas ir ķocis? Kurzemnieku valodā grozs. Bet šis ķocis ir folkloras kopa, no kuras iespējams izaugs citi iļģi, auļi un tautumeitas. Šeit dziesmas var glabāt kā bankā, jo no lielajiem tās tiek nodotas mazākajiem. Un tā jau gadu desmitiem. Ķocim te pašiem sava republika, kur tie kopā strādā un arī atpūšas. Bet reizi gadā kopā sanākšana ir pat naktī, jo tā jautrāk. Kad klāt ir lielāks notikums, ķocis pārvēršas, un tad svarīga ir katra detaļa. No brunčiem līdz pat vainagiem. Līdz šiem gan ir jāizaug. Tos mazās saņems mantojumā, un tie būs svētki. Vislielākie no svētkiem gan ir dziesmu un deju svētki, kam šogad ķocis gatavojās citādi, ar dažādiem radošiem ingrinājumiem un sveicieniem saviem domubiedriem citās pilsētās. Vislielākā skatuve šoreiz izpalika, taču ķocis vienmēr atradīs, kā radīt prieku sev un citiem. Tāpēc, neskatoties ne uz ko, sadziedāties un sadejoties izdevās godam. Tāpat kā citiem neskaitāmiem jauniešiem, viņu ģimenēm un skolotājiem visā Latvijā. Dziesmā, dejā līdz ausīm. Un to arī svinam par tradīciju turpināšanos. Dziesmu un deju svētku lieldraugs – Svedbank.